Nu, cik var šīkstēt? Mūsu laikos katra pa 6 bērniem dzemdē. Un nekas, neviena nebija depresijas. Es vispār vienu bērnu saudzināju, bet tu tik čīksti, kaut arī vīrs pie sāniem. Bērniņš ir jāmīl un jāpriecājas. Tā tak ir tik liela laime. Ak, Dievs, visas šīs depresijas tak ir izdomātas. Nav. Nav izdomātas. Pēcdzemdību depresija eksistē. Un no tās var ciest jebkura sieviete. Vairāku vai pirmā bērna mamma, precēta vai neprecēta. Jo pirmajās dienās pēc dzemdībām tu, iespējams, vari izjust skumjas, garastāvokļa svārstības, trauksmi. Vari būt nomākta, kašķīga, raudulīga, viegli aizkaitināma un nogurusi. Šo parādību sauc par pēcdzemdību skumjām vai pēcdzemdību blūzu. Un to pieredzēju 85% mammu. Īpaši izteikts, šāds stāvoklis tiek novērots 4. vai 5. dienā pēc bērna laišanas pasaulē un var ilgt 2 nedēļas. Taču tas netraucē mammai rūpēties par savu bērnu. Vislabākā palīdzība šajā periodā – tuvinieku atbalsts. Ja 1,5 mēneša laikā simptomi nepāriet, jāvēršas pie ģimenes ārsta. Tie paši simptomi tikai smagākā pakāpē un ilgstošāk var liecināt par pēcdzemdību depresiju. Tā attīstās pakāpeniski, bet skar katru 8. mammu. Jā, bet kā tad atpazīt šo stāvokli? Pievērst uzmanību uzvedībai un garastāvoklim. Sieviete vai nu ir ļoti emocionāla un pārdzīvo, ka nepārāk labi tiek galā ar mammas pienākumiem, vai nu vispār negrib rūpēties par bērnu. Varbūt visu dienu nogurusi, bet naktīs negulēt. Vai tieši otrādi. Viņa tik vien to dara, kā guļ. Viņa var dusmoties vai būt vienaldzīga, nespēj koncentrēties. Var atteikties no ēšanas vai ēst nepārtraukti. Un domāt par pašnāvību. Kur meklēt palīdzību? Pirmkārt, izrunāt notiekošo ar partneri vai citām mammām no atbalstu grupām. Piezvanīt ģimenes ārstam. Aiziet pie psihiatra, starp citu nosūtījums nav nepieciešams. Speciālisti noteiks, kas vēl būtu jādara. Lai nenonāktu līdz depresijai, daži ieteikumi visām mammām. Atklāj savas jūtas, pavadi laiku ar tuviniekiem. Guli, kad guļ bērns. Neaizmirsti ēst, atrodi laiku sev. Nebaidies vērsties pēc palīdzības. Un palīdzību var meklēt šeit. Es tev ieteiktu saglabāt. Jā, nu noder. Un tu, vecīt, esi vai neesi čalis? Nevaino sievu, nepārmet viņai. Justies slikti pēc dzemdībām, tas tā var būt. Arī tu tā vari justies. Un tikai kopā jūs varēsiet tikt tam pāri. Samīļo sievu, ļauj ilgāk pagulēt. Izej ārā ar bērnu, lai sieva var ieiet dušā. Apskauj un uzklausi. Pieskati gan bērnu, gan arī mammu. Jo viņu pati var pat nepamanīt, ka kaut kas nav kārtībā. Taču depresija nav smagākais mammas stāvoklis. Viena vai divas sievietes no 1000 mammām 1–2 nedēļu laikā pēc bērna laišanas pasaulē piedzīvo pēcdzemdību psihozi. Tās simptomi. Sākumā nemiers, aizkaitināmība un bezmiegs, kam seko dezorientācija, apjukums un neorganizēta uzvedība, maldi, halucinācijas mānija un paranoja. Šādos gadījumos jārīkojas nekavējoties, jāzvana mediķiem 113 vai arī jādodas uz tuvāko neatliekamās medicīniskās palīdzības punktu. Mammu, atceries, lūgt pēc palīdzības ir normāli.